Man kāds 10 gadus atpakaļ uzdāvināja šitādu Mickey Mouse, ne, bišķi tā dzelvis. Ugurā bija visādi instrumenti iekšā. Un es tos, viņi bija atskatāt, un tad vēl kaut kāds lētais variants. Bet vienkārši es tagad viņus tos kuļķīši noslīpēju, visu slīpēju appaļas, visu tam līdzīgi. Un viņi jau sūz ūdeni iekšā. Viņi nevar mutēm ielikt, kaut kāds slapinē paņemt tam līdzīgi. Un lai tādas puļķīšas lapciņas varētu lietot, redziet, kā šitās lapciņas, jā. Viņas arī, kur eļļas sasaukušās, viņas jau ritīgi eļļainas ir. Viņas ar tur ūdenī var likt iekšā, tam līdzīgi viņi nekas nekaitēs. Tā man nav eļļā, tā tas zaļas tā. Un lai viņi varētu normāli, tad es pārnāju, kur pārnā. Mēs sakāt, pirms cepšanas, kas sagatavos, es cepšanu. Pilmiņas cepšanu. Te man speķis tāds ir, ulis arī. Un tagad pirms tās cepšanas es ieku eļļu, kur karsē. Es tīrā eļļā, te sāls nekas nav vēl iebērts. Izkarsēšu tāds, puļķīšs. Var redzēt, kā viņš tur vārā. Iznašu gaisa, kur stīk. Gaisa mums tīk. O! Var redzēt, kā tas viss izstās. Redzēt, kā tas viss izstās? Viņas vienkārši jāpacep pie puļķīša. Jā, un bišķi. Tas Mickey Mouse ir nekāda vaina. Tāds ir Mickey Mouse, es nezinu, kas viņam tur ir, kur ir frakas. Un šitā mēs, protams, mēs kaut kādu dakšņu vajadzētu. Man nezinu, ka mums viņš tā paši. Un apviļājam otrādi. Ilgiņas, es šitās teksts arī, tos teksts dabūtu, kas ir veidošanas teksts, arī vajag obligāti eļļā, bet tur ir gan ilgiņas vāru, katliņā vārējums. Vēl katliņā, es gan daudz eļļu. Vārīts koks, nevajag tikai brūnu, nevajag dabūt. Vienkārši man šitās lapsiņas tik maziņas, ka viņas iet pannā, vienkārši paveicās, vienkārši, bet tā īstenībā, tā nekad nesanāk. Es savu vēļu pazdīdīju, tā, okei. Šitā eļa neoksidējās, viņš principā pēc tam izsūcās mūsu lauku, un viņa patiks eļa ir diezgan neitrāli, īstenīgi pārtikā viņa diezgan neitrāli. Viss ir notīrīt pēc tam no tām lausteņām, un tam līdzīgi, jo viņa eļā neizvāra tās lausteņas. Parasti viņas, kad pārdošanā profesionālas lausteņas, kur pārdot, viņas visas eļā vārītas ir. Pilnīgi bijis. Tur ir tikai temperi kaut kādi, 120 grādus uzliek temperi, šeit kaut kas tik daudz, tā ļoti prātīgi to temperi ir, vai nepārkarsē. 120, 130 grādus. Vienādi vēl to nevar paliek viesi, šis tik gaišs. Oi, man tās,
kasējās pa daudz, jo viņam nūst. Un tiem man kāds vārts matas runējies vēl. Ok, viss jau. Viss. Nepagāja ne 5 minūtes.